نعم نورشنيكا. Fiks mani tur. No krasta mana laiva vaļā risa. Tik lēna. Līdzi celta. Planās būt. Man krastā spoža ūdens visi. Ne dzirgstas nejūt. Var stais kur tās kvēlēs. Tik pelni plēnes palikstu man visi. Es manis nav, tas ceļa vēju vēlies, kas ilgi vēl pēc laimes skatus raidīs. Es minēs vēl ilgi skarbās svešās mēlēs. Manis priekšā nav, kas mani gaidīs.